but she don't notice me no matter how hard I try. Looked into a super hairdo, as you do. Kidding myself, I'm a much cooler guy. And here she comes again. She's my one out of ten. I love her endlessly, but she don't me. And here she comes again. She thinks I'm a loser to choose her, but I can't seem to get her out of my mind. Is it I'm just like a dummy? Oh honey, I'm not that outdated, just so underrated. Got a feeling like a phony baloney, but I'd die for her if she would only be mine. Just one look this way would do me. Nākotnes srāžu Lande LV finanšu partneris zemnieku saimniecībām. Finansējumu iespējams saņemt vienas darba dienas laikā. Vairāk uzzini Lande LV. Aizdevums pret zemes vai ražas ķīlu zemnieku saimniecībām. Vai tevi nomāca smaguma sajūta kājās? Vēna masējas ārstēšanai lieto Francijā ražotās zāles Lebobija 600 mg apvalkotās tabletes, kuru aktīvā viela diosmīns tonizē vēnu sieniņas, palielina asinsvadu izturību un samazina tūsku. Viegli atcerēties, tikai viena Lebobija tablete dienā. Vieglama sajūta kājās katru dienu. Bez recepšu zāles uzmanīgi izlasiet lietošanas instrukciju vai atbilstošu informāciju uz iepakojuma. Par zāļu lietošanu konsultējieties ar ārstu vai farmaceitu. Zāļu nepamatota lietošana ir kaitīga veselībai. Reklāmas devējs Inotera Baltics. Līdz Jaņiem, pērkot kosmētiku vismaz par 10 eiro, iecienītāko ko... that I've told you.